Sveiciens visiem, parunāsim par mūsu, teiksim, uz šiem laikiem mistiskāko grāmatu Voynich manuskriptus, jā. Es uzskatu, ka nekādas mistikas gandrīz tur nav, un šeit nav nekādas, teiksim, kosmosi vai maģiskie rituāli, un, teiksim, tā, lai pieturētu auditoriju, uzreiz sāksim no 57. V lapas. Teiksim, nu es mēģināšu vismaz apgāst tās slimās teorijas, jo man jau personīgi izskatās, ka tā grāmatiņa ir palikusi, man liekas, tikai naudas pelnīšanas avots, un es domāju, ka tas lieliskie profesori un universitātes vienkārši to grāmatu jau sen izlasījuši. Praktiski tas nav iespējams ar mūsdienu tehnoloģiem, teiksim tā, neizlasīt. Cilvēku speciālisti tur pa 5-6 augstākajām izglītībām un neviens nevar izlasīt, un pēkšņi kaut kāds muļķis no Latvijas var viņu izlasīt. Jā. Atklāts sakot, arī es esmu dabūjis vairākas e-mails, kur cilvēki tiešām saka, ka viņi varot it kā izlasīt, un pāris lapas tiešām sakrītās, ja, ko viņi man ir siltījuši. Un, jā, tur nav nekādas sarežģītības, tur nav, nu, kā sarežģītības ir, jā, kaut kā tur, teiksim, nianses, bet nu, tiešām viegli lasām, bet pašlaik viņi jau tikai ir, teiksim, labi ienākuma avots, ja, taču tās pašas Jēles universitātes, ja, Bristols un auka, kas tur vēl ņemās, ja viņam tur vairāk nekā 50,000 cilvēku būtībā viņi strādā, un profesori un tā tālāk, ja. Normāli profesors saņem, nezinu, man liekas, Anglijā saņem kaut kur 75 līdz 85,000, ja, par gadu, un, nezinu, ja nemaldos Amerikā vispār, tur, man liekas, pie 200,000, ja. Nu, jā, nu, izdevīgi būtībā strādāt uz kaut ko, ja, un dabūt sponsors un tā tālāk, bet pašas grāmatas kopijas tirgojās no 35 līdz 50 dolāri, ja tur eBay, Alibaba un tā tālāk. Nesen tika pārdot licenzi uz Itāliju, kur viņi taisīs perfektas kopijas, ja arī no būs ādas, ja, un tur rokām zīmēt, man liekas, no 8 līdz 9 tūkstoši paundi. Nezinu, kāpēc paundos tā cena uzrādīja, bet nu, tas būtu sīkums. Un cilvēki uztaisījuši ir orders, ja to nu, priekšpasūtījumu. Man liekas, vairāk nekā 2000 cilvēki ir pasūtījuši. Nu, viņiem interesē. Kolekcija būtu super tādu grāmatu dabā. Tā, atvainošos, ka nebūs nekādas animācijas un smukas filmiņas. Otrs ir tas, ka nu, tiešām man augstākā izglītība, ja, un nelietošu kaut kādas gudras vārdas, ja. Vienīgais, nu, kā man izglītība, video izglītība 3,5 gadi es pabeidzu 2 nedēļās, nu, tas arī viss. Ja. Zināšanas pa vēsturi arī diezgan pašvakaras, bet man būtu jāpateicās manai skolotāji, pirmajai Jāņa Raiņa vidusskolā, Intai Supē, ja, viņi Nu, viņai uzvārdam vajadzēja būt super, jo viņa tiešām bija lādzīgs skolotājs, ja, un iedzina smadzenēs to, ko vajadzēja, skaidrāt. Bet tas tā atklāsmu, teiksim tā. Trešais ir tas, ka es noteikti šņaukāšos un klapošu, jo es dabūs kaut kādu vīrusiņu, bet nu, tas arī būtu sīkums. Un noteikti, kad... Tas video būs diezgan garš, bet kam ir interesanti, lai noskatās līdz galam. Tur ir kāds fakti pa vēsturi, un, teiksim, absurdiem teorijām un tā tālāk. Nu, kam nepietiks pacietības, ir krustiņš labajā augšējā stūrī, ja varētu atslēgt un mīrs. Ja. Laikus, dislaikus un kaut kādu tur parakstīšanas uz kanālu nav vajadzīgi, ja, jo YouTube-ēs nav nepārāk. Vienkārši tā, lai publicētu un, teiksim, parunētu pa taisnību, jā. Un tā, sākam ar to 57. Lapu V lapas pusi, jā.
īstenībā nav, nu, man pašam nav tāda skaidrība, lai gan vairāk nekā 120 lapas ir izlasītas, man nav skaidrība, kāpēc 57. Lapā tika ievietots šis teksts, jo būtībā viņam vajadzēja būt pirmajam, otrajam, trešajam kā ievadam, ja viņš paskaidro gandrīz, teiksim, grāmatas jēgu, ja, bet teiksim tā, manējais variants latviskā tūkojuma. Tā, un teksts saka, mana pirmā saruna ar tevi būs ļoti reta sastopama šajos laikos. Skolotājs piespiedīs kliekt jūsu dvēselēm un galvaskausiem, kuri ir pārpildīti ar viltus zināšanām un izdomātajiem dieviem. Man jums ir piedāvājums par kultūru un dievu. Kā arī es dalīšos ar visu, ko es zinu un par velti, bet ne ikvienu. Es sākšu no saknēm līdz brīnišķīgas puķas uzziedēs. Tavas zināšanas būs pārākas par citām un balses tev uzsauks, bet tas būs saldāk nekā viseksotiskākie augi, bet tikai priekš izvēlētiem. Tā būtībā it kā pasaka visu, bet neskaidrības ir ļoti daudz, no kur ir tie izvēlētie. Nu, man personīgi neviens nav izvēlējies. Ja. Lai gan es saprotu tas grāmatas jēga, būtībā, ka tiešām no visām tām lapām nebija nekas par kosmos. Un, pieņemsim pa kaut kādiem rituāliem, pa kaut kādām ragamiņām un tā tālāk. Nu, nav tur. Nav nekādas mistikas absolūti, nav tur tādas lietas, ka zinātnieki tur gandrīz vai mēģina pierādīt teorijas, ka tur apēdīs ceļma lapu, ja, un aizlīdos uz auna zvaigznājumu. Nu, es esmu pierādījis, ka, neteiksim, pierādījis, bet es uzskatu, ka auna zvaigznājā tiešām savai auna, jo laikam pietiekās ar šitādas teorijas tur. Nezinu, entie tūkstoši cilvēkiem mēģina pierādīt un pa visādām, nezinu, trakām lietām, ja, ka tur augi no Marsa un tā tālāk. Nu, nav tur tādas lietas. Un, teiksim, paskatīsimies varbūt, ar ko es esmu sarakstījies, kas man tiešām izbrīnīja un tiešām apbēdināja varbūt. Un, varbūt arī paskatīsimies tādu, teiksim, teoriju vai manējās domas, kāpēc viņu nevar izlasīt neviens it kā. Un varbūt arī mēģināšu pierādīt, kāpēc viņu tie, kas ir izlasījuši, varbūt negrib popularizēt vienkārši parastiem cilvēkiem. Un es domāju, ka būtībā tā grāmata ir mantojums visiem un ikviena. Lai gan viņi saka citu, ja, ka izvēlētēji, bet varbūt izvēlētēji ir tie cilvēki, kuri vienkārši grib viņu saprast, ja, teiksim, to pašu dialogu, ja, un, teiksim, nezinu, kā vēl to paskaidro. Tā, kāpēc viņu teorētis nevar izlasīt? Zinātnieki uzskata, ka tur ir no 25 līdz 30 burtiem. Nu, vecīši, nu, kā jūs varat izlasīt, nezinu, jebkurā valodā, kur pasaulē ir sastopama uz doto brīdi, kā jūs varat izlasīt tekstu, ja jūs noņemsiet 5 burtus. Nu, vienalga, kur valodu pieņemsim, nu, labi, manā gadījumā latviešu, vāciešu, angļu un krievu, ja? Nu, kā tu vari izlasīt to tekstu, ja tu noņems no manas grāmatas 5 burtus? Nu, kaut vai bērns izvēlēsies, ja tos burtus, kurus noņemt noest. Nu, tur nekā nesanāks, absolūti, tur, nezinu, vienkārši mēs, ja, teiksim, vardaks sanāks, ja. Pieņemsim, nu, paņemsim to pašu grāmatu, ja, latviešu grāmatu, un pieliksim 5 burtus klāt. Nu, izdomāsim, ja, kāds mēs varam pie. Nu, atkal vajadzēs, es nezinu, nu, gadus 100, 200 un kaut kādu kompjūteru, lai sastādītu tekstu un tos burtus izmest ārā. Nevar izlasīt grāmatu, ja jūs nezinat precīzi skaitu ar burtiem. Ar to arī, teiksim, nosauksim to pa pirmo kodu, ja, ka būtībā jūs jau nezinat to burtu skaitu. Ja.
jeb vismaz popularizējāt to ideju, kad varētu būt no 25 līdz 30. Jā. Es vēl pats nevaru izlemt, vai tiešām to grāmatu slēp, lai viņi nevarētu izlasīt. Jā. Nu, kā, viņi neslēp. Jā. Teksts jau ir pieejams, jā, kaut kā tajā pašā ielas, tās Voynich library, jā, bibliotekas. Jā. Viņi ir pieejami perfekts kopijas un HD kvalitātē, jā, un varat lasīt, kur labi gribat. Bet iet runa par to, ka nav zināms, vai precīzais būtu skaits. Jā. Un vēl joprojām šaubās. Un tās teorijas, kas ir internetā un sevišķi YouTube, tur vairāk simta tiem video, jā, nu, tas vienkārši stūda. Vēl tāda lieta, kad pieņemsim tur, jā, no Bristoles viens čals. Es viņam arī e-mails aizsūtīju, jā, tāds Gerolds Česājs. Viņš no sākuma izdomāja, ka tur var uzlikt vairākas valodas virsū, jā, bet pēc laikam divām nedēļām Bristolu atcēla, jā, to sensāciju, viņš ir izlasījis, jā. Nu, loģiski izdevīgi ir uzlikt, pieņemsim, trīs valodas, nu, nesakrīt tev viens vārds latīņu valodā, nu, pieņemsim, uzliksim kaut kādu romāņu valodu, jā. Nesakrīt romāņu valodā un latīņu valodā, nu, vai uzliksim kaut kādu, tur, nezinu, pieņemsim kaut kādu ēģiptiešu valodu uzliksim tā virs. Nu, mierīgi, nu, tekstu salikt, paskatīties uz krāsainām bildītām, tā kā bērndārzā mēs skatījāmies grāmatiņas, jeb ābecītas, un tev sanāks viss. Ja. Nu, tagad viņš domā, ka tas proto-romāņu valodu, jā, varētu būt. Jā. Nu, nezinu, vai vajadzētu tik agresīvi to grāmatiņu tulkot. Jo būtībā tur pat viena burta nesaprašana, teiksim, kļūdīgi uzlikt kaut kādu burtu tajā alfabētā, tas būtībā ir kritiski un tur tas izmainīs. Tā kā nu nevajadzētu to darīt. Un, teiksim, atkal es pārlikšu uz tādu lietu, kad kāpēc man liekas, ka tie, kas zin to grāmatu, kāpēc viņi tomēr izbīda tādas idejas, lai novirzītu jūs, ka sekotu no pareizā ceļa. Es sarakstījos ar šo sievieti, es viņu atradu diezgan nejaušu. Viņi sarakstīja, teiksim tā, gandrīz tika grāmatu par visiem Voyniču plantiem, jā, nu, paaugiem, jā, kas tur sastopami. Un, jā, viņi diezgan precīzi bija, un, jā, viņi sakrīt, un daudz piekrīt, un tur vairākas izglītības, un tā tālāk viņi nevar nepiekrīst, kas tur paaugiem ir. Bet, kā jau es teicu, ka tur nav ne receptes, ne augu nosaukumu, un tā tālāk. Tikai laikam bija pieminēts bazils un vēl tādas pāris lietas. Un viņi šeit pieminēja divas lapas, kur viņi publiski prasīja palīdzību, vai nevar kāds atpazīt tos augus. Ja? Es pats personīgi pa botāniku galīgi nevalku, ja? Nu kā galīgi, varbūt kaut kāda zāļa tējas un tā tālāk, bet es varu lasīt tekstu un es viņu aizsūtīju būtībā pilnīgi tūkojumu par šo lapas pus 42 un 38. 38. Es būtībā neatceros, kas tas bija pa augu domāts, ja, bet es aizsūtīju tekstu viņai, kas tas varētu būt. Bet 42. Lapas pus savā es atceros un būtībā tur tas ir 100% poizinas auk, jā, indīgais uzvals, jā, viņš, man liekas, arī Latvijā pat auga. Un tā ir lēpļu apa, jā, būtībā, kas auga ezeros upēs. Indīgais uzvals, viņš, ko viņš dara? Viņš, būtībā, kad viņam pieskarās, pat viņš izdala tādu, tā kā eļļēņu šķidrumu, jā, un var dabūt tādu normālu saindēšanos. Nomirs neviens no viņa nav atsevišķi pieaugušiem, nu, tādu, teiksim, tādu vēdaru sāpes, tādu sliktu dūšu var dabūt.
bet liepa lapa normāli strādā kā pretinieks. Un tas tekstiņš būtībā stāsta par to, ka aiz greizsirdības sieviete savu vīru saindē, viņš griezās pie ārsta un dabūja to pretinieku. Ja. Kā es teicu, ka tur nav nekādas receptes un kaut kādu gramu, miligramu un tā tālāk, bet vienīgais iet runa par kaut kādu termisku apstrādi. Ja. Nu, vai nu vārī noteikti, tvaicēja vienalga. Un pašās beigās tas ārsts ar saviem draugiem, nu, tās telts, kur mums tur strādāja vai atpūtās vienalga, tur nav nekādas detaļas, tur, es saku, nekādas gramatikas arī noteikti grāmatā. Ja. Izņemot kaut kādas 120 laikam lapām, man liekas, četrās bija normāla gramatika. Pārējās ir būtībā gandrīz, ka tev jāsaprot no pusvārdu. Un viņi smējās par to cilvēku un teica, vairāk neskaties uz jaunām meitenēm pilsētā, jo tavs sieviete ir bīstams cilvēks. Viss. Nav nekādas maģijas, nav nekādas receptes, nav nekāda kosmosa un marsiešu auga. Atvainojās par to, kad, teiksim, kāds varētu būt apbēdināts, ka tur ir tāda veida noslēpuma. Vienīgā lieta, kas tur ir pieminēts cilvēku vārdu, kas neatbilst ne grāmatas sarakstīšanās datumiem, ja, tie 600 gadi pēc karbona analīzēm. Un arī pēc manas teorijas, ka tā grāmata varētu būt divas vai trīs reizes vecāka. Ja. Tie vārdi, kas te ir pieminēti, visā grāmatā viņi ir, nu, teiksim, tā varētu būt tā mistika, kas tajā grāmatā. Bet tiešām tur nav receptes un tādas lietas. Šo mēs slēdzam ārā un man tā sieviete atbildēja par tādu lietu, kad es viņai aizsūtīju to e-mailu par tiem augiem, viņa man pateica, ka viņa vairāk ar augiem nodarbojās, ka viņa pabeigusi to grāmatu, un viņai tas neinteresē, bet viņa pat nodarbojās ar tulkojumiem, tieši ar Voynich manuskriptu. Loģiski, jo cilvēks man atbild nekā, pieņemsim, atšķirībā no tām universitātēm un gudriem profesoriem, Es viņai uzrakstīju, un kā tev sokās, viņa saka, es gan vīz pabeidzu pirmo lapas pusi. Loģiski, es pirmo lapas pusi arī esmu izlasījis, ja, un es zinu, kas tev ir teicis, un es viņai paprasīju, nu, kā tev ar to, ja, un kas tev rakstīts. Nu tā, vienkārši joka pēc tādā ārķīta izmēra. Viņa pateica, es esmu, ka teksts saka, es esmu Leonardo, es esmu mājās Itālijā. Nu, teiksim tā, es neesmu, kā es teicu, ka man nebija labākās atzīmes vēsturē un tā tālāk, ja tad padomu laikos man to vēsturīt mācījos. Bet, ziniet, nu, ja tu esi profesors vai doktors, nu, vai tiešām tu nevari kaut vai Google paskatīties, kad kas ir rakstīts un salīdzināt, kad kas ir dzimis, kad kurš ir dzimis, ja? Voynich manuskripts sarakstīja pēc tām analīzēm, kā noteica, ja viņi tur nogriez tās lapiņas, ja, no 1404. Līdz 438. Gadam. Ja, nu, es domāju, visai tai mūslaika tehnikai varētu ticēt, jo viss ir super. Ja. Un paskatāmies, kad Leonardo piedzīvē. Kā minimums 14 gadus vēlāk. Nu, Nu, nevar veciņš tādas kļūdas darīt. Nu, ja tu bīdi, ja tev, varbūt, ja tavs uzdevums ir bīdīt kaut kādas slimas teorijas ārā, nu, es saku, nu, attais kompītu un vienkārši ieguglē iekšā, nu, paskaties, ko tu vari bīdīt un ko tu vari darīt. Nu, nevar tā darīt. Nu, es uzskatu, ka tā ir viena no stulbākajām kļūdām, jā. Un kāpēc viņu uz to Leonardo aizgāja. Tikai dēļ, praktiski dēļ vienas lietas, ja, ka to grāmatiņu atrada tomēr Itālijā, ja, un viņi šo lapu nosauc par Rosetta lapu. Nu, tas tā īpatnē, kāpēc viņi nosauc par Rosetta, bet viena detaļa ir tāda, ka viņi visi piekasās tajam Rosetta
manuskripta ornamentam, kurš ir redzams šī pilī. Ja? Tā lapa sastāv no sešām daļām, un tur pārlocīts, salocīts, tur noliekas 85. V līdz 86. V. Jā, to ornaments sauc par rozeta. Rozeta nozīmē roze, puķe, uzplaukums un tā tālāk. Ja? Būtībā manā video laikam tas rozeta vēl sastapsies vairāk kārtīgi. Ja? Ko viņi izdarīja? Ja jau Itālijā atrada grāmatiņu, tā tad jāskatās visas rozeta pilas, teiksim, Itālijā, ja? Un ieraudzīja Vilnīšu riņķī, tā tad apkārt ūdens, tā tad stabili Itālijas kaut kādas salas un tā tālāk, ja? Var šeit paskatīties, kādas ir tās Itālijas pilas, kuras varētu būt tieši tās, kas ir pieminēta lapā. Nu, pieminēta, bet uzzīmēt. Būtībā, ja nemaldos, viena tikai daudz maz sakrīt ar to zīmējumu tajā rozeta lapā. Bet, nu, neviena nav pat, teiksim, pat 50%, teiksim, nesakrīt, jā, to zīmējumu. Jā, var, teiksim, pieļaut kļūdas un, teiksim, nepilnīgi uzzīmēt ar spalvas kārtu, jā. Tādu pili un tiešām varbūt kāds varētu noticēt, ka viņi tiešām Itālijā uzzīmēt un tā tālāk. Bet tādā gadījumā, ja jums neinteresē, ja tur plus mīnus 5 burti, plus mīnus tur 14 vai 30 gadi, ja sarakstītu, Nu, kāpēc nepieļaut pieņemsim tādu iespēju, ja, un tas ir tikai joks no manīm, ja, varbūt diezgan pastulps, ja, kāpēc tā grāmata pieņemsim nevarēja būt sarakstīt Kremlī, nu, ir tornīts, ir tas pats rozeta ornaments, ja, nu, davai nepiegriezīsim varbūt uzmanību uz to, kad Kremlu uzbūvēja 60 gadus vēlāk, nu, kas tur vēstur, mēs taču varam ierakstīt visu, ko gribam, ja, Es saku, tas ir vienkārši joks, ja, un varbūt nevajadzētu tādas lietas darīt, ja, teiksim, skatīties uz to, ja tev kaut kāds tur spožs zinātnieks ja, ar augstākām izglītībām vienkārši parāda pirkstu, un tu tiešām skaties uz to spožāko zvaigzni, bet neiedziļinies tajā problēmā, ne teiksim problēmām, bet nepievērs uzmanību tam jautājumam, kāds bija iemesls cilvēkam uzrakstīt grāmatu nezināmā, teiksim, valodā, kuru par kompjūteru nevar attaisīt vaļā, ja? Kāds varēja būt tas iemesls, jo tajā laikā ikā jau lielākā daļa no valodām bija būtībā stabilis, ja? Nu, tas ir mans, teiksim, nosaukums, ja. Viņas bija stabils, viņas bija runājams, bija sava rakstība, teiksim, nu, nebija tāda, teiksim, īpaši redzama iemesli kaut ko kodēt un pēc tam viņa atstāt vienkārši klosterī, ja, to grāmatu. Nu, parasti ir tādas maģiskās grāmatas, nezinu, ierak zemē, iebetonē kaut kur, ja, kaut kādās sienās un tā tālāk. Nu, var piekrist tādai, nevis piekrist, bet es pats piekrītu, varbūt tādai domā, ja, kad, nu, tajos laikos bija tomēr inkvizīcija, un es domāju, pa kaut kādām burvestībām tur pat aiznā bija uz ugunskura, ja, nu, tā tāda lieta, pa kuru es iedomājos, bet, nu, es mēģināju kaut kā paskatīties dziļāk, un, teiksim tā, kad, nu, preču manīm, teiksim tā, es negribēju vienkārši ticēt tam, kad tieši grāmatas, teiksim, uzrakstīšanas vecumam jāatbilst ar teksta vecumu, jā. Nu, es mūžīgi piekasos, ja teiksim tā, man ir savas teorijas, lai gan es teoriju kā vārdu neieredzu. Un, Nu jā, vienkārši nevarēja būt. Nu, kā tā, nu, viena grāmata viņa atrada klosterī, no vienas viņa nebija slēpus. Lai gan tur tās pēdējās 13 lapas un tika izrautas, un kas viņas izrāva, nu, tur īstenībā arī tur, man liekas, varētu, nu, teiksim, izrakties līdz tai
teiksim, iemeslam, jo grāmata būtībā uz priekšu paskrienot, es varu pateikt, ka tur neiet runa ne pa kādām maģijām, ne pa ko tur būtībā iet runa par, teiksim, galvaskausa attīrīšanu un, teiksim, lai un cilvēki, kā sakot, atbrīvot savus domas, būtībā, teiksim, garīz varētu pateikt augstākā filozofija, ka augstām līdzīgi par grūti izstāstīt par to, jo es saku, es neesmu tik gudrs, lai varētu izskaidrot būtībā tas grāmatas jēgu, ja? Bet, nu, īstenībā visi baigi skaisti. Varbūt tās pēdējās 13 lapas varbūt bija arī tā atslēga, teiksim, tā. Kas viņus varēja izraut, bet, nu, ja tu izraut 13 lapas, nu, kāda jēga būtu viņas raut ārā, ja tu varēji vienkārši viņu iznīcināt, ja, un paturēt tās teiksim, zināšanas un nodot citiem bez rakstīšanas. Nu, teorētiski, cik tur ir vairāk pa 200 lapām, 250 lapām. Ja. Nu, teorētiski grāmatu, ja tu vari izstāstīt, ka tu, nezinu, saviem bērniem vai draugiem vai kaut kādai tur, nezinu, gribas jau iesmiet, bet, nu, pieņemsim, kaut kādai organizācijai, ja, vai kaut kādai sektai, tu viņu var izstāstīt, viņi atcerēsies atdos citiem, ja. Nu, tas tā īpatnēji, ka, nezinu, kāds bija tieši tas labums, un, nu, it kā jau saka, kad tās lapas ir pazudušas, nu, viņas ir izrauts, nu, tas ir jāsaprot, jā, loģiski, tu viss pārējās lapas, kāpēc pieņemsim pirmo neizrauja, to pašu 57. V lapu, ja, kur būtībā atslēga, ja. Nu, tas tā īpatnēji. Atvainojos, ka es izvilkšu to video, bet es domāju, ka, nu, cilvēkiem, kuriem interesē vēsturi un tāds labi nosauks un vēlreiz par mistiskām lietām, ja, kur tur. Bet tur nav ragans, ja tiešām buri un tā tā. Teiksim, ir būtu interesants, ja nu, vēl kāds varbūt piedomātu pie tā. Es domāju, ka no latviska runājošajiem varbūt arī kāds ir palicis, ja kuram interesē tāds lietas. No otras puses es pirmo video ierakstīju krieviski, viņš diezgan tāds pašvakars sanāca, un tad angliski un mēģinu vāciski vēl dabūt iekšā, bet, nu, redzēt jau, cik tur tie latviski runājošie palikuši, ka pāris miljoni varbūt ir. Nu, bet gan jau būs kāds vēsturnieks, varbūt viņi grib parakties par to, par tām lietām un, teiksim, nu, tas ir, priekš manīm tas ir interesanti un, teiksim, tā es uzdodu pats sev jautājumus un būtībā žragojos un pat nevaru normālu video ierakstīt, bet, nu, es tā ceru, ka būs kaut kāds rezultāts. Varbūt kaut kādas atbildes un būšu priecīgs, ka kāds uzdos kaut kādas jautājumas un pa jebkuru lapu būtībā viņas ir tulkojums, tur viena lapa būtībā aizņem no 2-3 stundām, man tāds problēma. Tā, un lai nobeigtu to tēmu par to Rosetta pilīm, paskatāmies uz šo zīmējumu un pēc manajās teorijas, un ne tikai pēc teorijas būtībā, man liekas, ja nemaldos, tā bija kaut kāda 7. 8. Lapa, neatceros. Negribu iedziļināties detaļās, jo tas video aizņem šausmīgu laiku. Varbūt kāds izvēlēsies paskatīties kādu filmu, labāk uz pusotru stundu. Un vēlreiz jūs salīdziniet ar tām Itālijas pilīm, nu, ka tiešām neviem neatbilstam. Un paskatīsimies tādas bildītes, kuras es dabūju vadoties pēc teksta. Un bija pieminēta tāda vieta kā Siro oāze. Nu, no sākuma un īstenībā es pat nepievērs uzmanību. Nu, tā tīra virspusēja pārgāja tam tekstam pāri, kad nebija tas heičie, nu, hābūrts, ja. Un nu, ar ko asociējās Šiva, jā? Nu, būtībā Indija, jā, kaut kā dievība, jā, tur viena no augstākajām, ja paaugstākajām, nu, man vienalga, es par to vēsturi nevalku, un tas neinteresē,
Ja es kaut ko nezinu, es iegooglēju vai paprasu saviem paziņām. Ja? Bet tomēr es googlē ierakstīju, kas ir tā sīva oāze. Un jā, es dabūju ārā normālu informāciju un paskatīsim uz bildītes. Un šeit ir tā sīva oāze, diezgan sliktā kvalitāte tā fotogrāfija, bet tiešām vieta, kurai apkārt ūdens un īstenībā viena no izolētākajām oāzēm Sahāras tuksnesī būtībā pa pasauli. Un netālu no Lībijas robežas mēs attaisīsim, pēc pauzes attaisīšu vaļā Wikipēdiju un varēsiet palasīt un varbūt būs kaut kāda nopietna izskaidrojuma, no kurienes tas teksts nācis un no kurienes tas cilvēks vispār zināja tādas vārdas, ja kas neatbilst grāmatas vecumam pat, nerunājot par tekstu. Šeit ir otra bildīte. Tā. Otra bildīte un, nezinu, tāds jautājums, man liekas, mēs skatītājiem, vai tiešām šitā bilde neatbilst praktiski 100% tai pilī, kas šeit uzzīmēta. Varbūt kāds pateiks, nē, jā, te nevar redzēt to piebūvi, jā, un to otru tomīti. Labi, šo mēs varam atslēgt un paskatāmies trešo bildīti. Trešo bildīti, un mēs redzam šeit piebūvi, mēs redzam tornīti, mēs redzam to pašu rozetu. Ja? Man liekas, ja kāds valk par sīvi oāzes vēsturi, tad man liekas, kad jūs atradīsiet informāciju, ja ka pēc rekonstrukcijas, man liekas, to tornīti vienkārši nojāc. Tā, nu, ja neskaitīsim... Es uzskatu, ka 99% viņi sakrīt un nu, izņemot to elektrības stabu un to ēzelu, tas jūks vienkārši. Bet viņi sakrīt praktiski, varētu teikt, perfekti, ja, ja mēs vēl rekināsimies ar to, ka grāmata tika pārrakstīta un kā es uzskatu pēc vārdiem. Un rakstītās pauzes kārt, ja, ja mēs paņemsim šo lapu kā A4 formātu pieņems, nu, līdzīgi ar to. Un jārakst jums ar tintu un spauzes kārt, es domāju, nu, vairāk detaļas jūs nespēsiet uzzīmēt. Es domāju, ka tā grāmata tāpatās ir šedevrs, teiksim tā, ja, detalizēt un tā tālāk. Tā kā tagad uzliksim mūsu pauzi un es attaisīšu... vēl kaut kādas pāris lapas un varbūt paskatīsimies no tiem youtuberiem, cik slims tās teorijas ir uzliktas tā grāmatai, bet teiksim tā, es uzskatu, ka tā grāmatiņa nav pelnījusi teiksim tādas uzbrukumas un slimas teorijas, ja pa kaut kādām maģijām kosmosiem un tā tā. Tā kā redzēsimies pēc pāris sekundē. Tā, sveiki atkal pēc pauzes un pirms mēs turpinam par tiem iemesliem, kāpēc varēja tāda nezināma valoda izveidoties vai alfabēts, kāda varēja būt tie, teiksim, reālie iemesli, nevis kaut ko kodējot vai kaut ko slēpjot, tur es nezinu, kaut kāds visādas maģijas un tā tā. Vienkārši kāds varēja būt iemesls, par to parunāsim nedaudz vēlāk, noteikti tā kā paņemsim pauzīti, bet paskatīsimies, kādas mums ir, teiksim, tie spožākie, kas mums parādās, viena no spožākajiem mums parādīja, bet šeit pieņemsim, kāpēc man liekas, ka šie čaļi tiešām ir viena no tiem, kas tiešām izbīd, teiksim, tādas nepareizes, nu, vienkārši novirz no ceļa, teiksim, tā, ja, tās teorijas vienkārši ir slimas. Šis zēns, man liekas, strādā kaut kādā arī pāris 10 gadus tās grāmatiņas, viņam tagad ir divi dēli, šis viņam jaunākais ar
Un viņi izdomāja, ka tos burtiņus tomēr var pārgriezt uz pusēm un tad apgriezt un sanāk turku valodā kaut kāds teiksts, kā viņiem esot tur 6-7 lapas, bet viņi viņas nepublicē. Un teiksim tā, ka viņiem vajadzīgs ilgāks laiks. Nu, loģiski, ka viņiem ir sponsori un tā tālāk. Nu, tas viss baigs super. Un īstenībā mīgs krāsas, man bija visi bija kulē, teiksim tā, jā. Tad mums ir šī meitene, jā, un tiešām simpātisks kuķis, jā, un arī strādā uz šīs grāmatiņas, bet tur ir viena problēma. Viņa domā, ka viņa ir elfs, jā, un uzvalk speciāli tērpu, viņai tur citos video ir balts tērps, laikam katru dienu maina un visa kārtībā. Galvenais uz galvas ir tas elfu kristāliņš, tā kā no, neatceros, kā tas sauc to firmu. Arī gribas ierēkt nedaudz, bet nu, viņi arī nopirka pa tiem 35 rubļiem, tos dolāriem nopirka grāmatiņu kopiju, un viņi tur roku virsū, viņi tur ir salīmēts piezīmīts visāds, viņi kaut ko tiešām mēģina tūkot, ja? Bet viņa var runāt ar elfiem mūsu mežos, un citās dienās viņa var runāt ar kosmosa elfiem. Atvainojums. Nē, nu viss super, man tā elfa teorija īstenībā ļoti patīkās. Jā, tā filma saucās Gradzana pavēlnieks, tur arī elfu varēja runāt ar visiem un tā tālāk, jā, un tā tāda hohma, jā. Bet, nu, es nesaprotu, kāpēc pieņemsim, nu, citiem cilvēkiem tur ir pāris miljoni tie skatījumi un tā tālāk tālu normāli piķi, bet, nu, šitā versija neaizgāja, nu, 250 skatījumi, jā. Nu, tāpēc, kad, es nezinu, bet, es pat nemāku izstāstīt, un tik daudz tās teorijas, ja, ka cilvēki tur bīd un rāda savus sejiņus tur YouTube un izbīd, un kā jums vienkārši nav kauns viņu kaut kā tādu stulbu un bīdīt ārā, un tas tā. Un tad mums ir vēl viens no spožākajiem, tam cilvēkam, viņam nav augstākās izglītības, bet viņu versija ir viena no tuvākajām. Teiksim, manējai, jā, nu, teiksim, realistiski. Viņš atklātā, teiksim, atklātā tekstā pateica tā, ka, nu, ja jūs pēc kārtas trīs lapas izlasīsiet, un jums viss sakritīs, bet viņš atkal mēģina uzspiest to, ka jābūt perfektai gramatikai. Tam es nepiekrītu, jo gramatikas absolūti tur nav, bet katrs vārds ir lasāms, jā. Bet, nu, respektēju viņu, jo viņš neuzspiež kaut kādu savu teoriju, ja. Vienīgā problēma viņam ir tāda, ka tomēr viņš tic, ka tur ir kaut kas kosmisks un zvaigznes. Nu, kā jau es iepriekš teicu, nu, nevajag skatīties uz ilustrācijām, kādas tu viņas redzi, ja. Nu, teiksim tā, latviešu teiciens neskatu vīru pēc cepures, ja. Vajag skatīties dziļāk, jo nu, tur nav nekāda marsiešu augi, lai gan tāda auga nav sastopama uz zemes, ja teiksim tā. Viņi, piemēram, ir pāris lapas, varbūt nākamajā video es to parādīšu, ka ir tādas lapas, kuras nevis parāda kaut kādu, teiksim, partikulāru, teiksim, kaut kādu augu, ja, nu, es pat nemāku izstāstīt, bet viņi parāda, tā ilustrācija parāda procesu, jā, procesu, tas ir, būtībā tur atkal ir tā valodas bariera, jo, teiksim tā, kad manajā teorija ir tāda, kad cilvēks, kurš gribēja nodot tās zināšanas citam, vai nu viņš, teiksim tā, tā bija pārāk reta valoda, jā, un, teiksim, uz 50% tā
otrā persona varbūt viņu saprata, bet viņš nevarēja pārrakstīt, teiksim, savā valodā to precīzi. Vai nu tur gāja runa par kaut kādu zīmju valodu vai daļēju valodu. Tā kā es uzskatu, ka vienīgais ceļš bija izveidot, kā sako, tiltu starp divām valodām. Un es nopauzēšu atkal un es domāju, ka jūs man daudz maz sapratīsiet. Kā es teicu, dēļ tās grāmatiņas, tās entos 100 gadus cīnās, un neviens nav it kā iziesies. Es mēģināšu paskaidrot varbūt tos iemeslus un varbūt to pašu principu, bet par cik tekstā tika pieminēta tā CEO's, kuras fotogrāfijas es parādīju, es mēģināšu parādīt, kas tā bija pa valodu. Tā ir vienkārši varbūt teorija, bet tā, teiksim tā, kad 708. Gadā vietējā tautiņa Sivijāna, ja, kā es teicu iepriekš, ja, ka tā ir ļoti izolēta vieta, viņa bija izolēta. Ja. Viņi pretojās islāmistu armijai līdz 12. Gadsimtam. Tā. Un vietējais manuskripts saka, ka tikai 7 ģimenes pretojās pret iebrucējiem. Ja? Kopsumā 40 cilvēki. Tātad 40 cilvēki tikai runāja tajā asīvienu valodā. Ja? Un tam cilvēciņam bija tiešām nu, es nezinu, augstākās zināšanas un kaut kas nedaudz vairāk, nekā mēs saprotam būtībā ikdienišķajā dzīvē. Ja. Tā valoda ir berberiāna ģimenes un viņa ir līdzīga zināta valodai. Tā kā neviens viņus uz 100% nevarēja saprast, ja, un tajos gados būtībā tur ir grieķi uzbruka, islānisti uzbruka, un Ēģipta arī kaut kādas savas tiesības mēģināja uzstādīt un tā tālāk. Un par tiem vārdiem runājot, kurus es pieminēju pa cilvēku vārdiem, kas man likās ļoti īpatnēji, un vienkārši es izlasīju, vienkārši Wikipēdiju, vienkārši tupi bez savām zināšanām, ja? Uz šīs oāzes dzīvoja orakls, Amūts. Un vecais nosaukums ir oāze of Amonrā. Nu, šeit atkal sākās mistika noteikti, jā, un te jāpiekrīt, ka tajā grāmatā ir tiešām tādas lietas, jā, teiksim, ne tās, kuras tika minētas visās tajās slimajās teorijās, tad kosmos un recepts un tā tā. Šeit iet runa par orakli, jā, teiksim, gaišveģi, jā, kurš tiešām bija, viņš neticēja mūsējiem tiem pēdējiem izdomātajiem dieviņiem, Kristusiem, Elfiem un tā tālāk Budām, jā. Viņiem bija, teiksim, ticība vairāk, teiksim, dvēseles tīrībai un tā tālāk, jo mēs jau arī paši latvieši un eiropieši mēs kādreiz ticējām tur kaut kādiem akmens dieviem un zemes dieviem un debes dieviem un saulēm un tā tālāk, ja. Viss bija super, kamēr, nu, teiksim, neizdomājām jaunas, ja. Tā kā es domāju, tur varbūt ir arī problēma, kāpēc tā grāmatiņa nepalika populāra šajos gados, ja, jo tomēr bija kaut kādas problēmas un spēcīgas un miljoniem gāja bojā dēļ tā, kurš tur un pieņemsim bija tie karas starp islāmistiem un kristiešiem un tur budistiem vēl bija kašas, jā. Es domāju, tur ir tā problēma, kāpēc viņi nekad nepalika populāri, jā. Un būtībā jau tas oraklis arī sludināja to, teiksim, to dialogu
jau starp cilvēkiem, lai tur nekarot un neplēstos. Vienalga kādā valodā, lai tu runātu, ir jābūt tiltam. Jā, teiksim, tā ir augstākā filozofija, teiksim tā. Es pats neesmu nekāds filozofs, vienkārši tā bija kļūda, jā, nu, teiksim, aksidenti, jā, kad sanāca uzlikt pareizo alfabētu. Nu, īstenībā tas aizņēma īstenībā diezgan smieklīgu laika posmu, jā, bet, teiksim, grūti izstāstīt, jā, un pierādījums par... Neteiksim pierādījums, bet faktiņš, kurš varētu apstiprināt manējo ideju, ir teorija, ka visur tiek pieminēta tā rozeta un, teiksim, tie ornamenti rozeta, jā, uzieda, nu, ziets un, teiksim, uzplaukums. Paskatīsimies pa tādu akmentiņu, pa kuru tā pati Ēģipte, Man liekas, vēl joprojām cīnās, lai dabūtu no Anglijas muzeja atpakaļ, jā, man liekas, tas klientējā karaliskajā muzejā stāvjā tas akmeni. Arī šīs akmenis saucās Rosetta, un augšējā līnija ir vecie hieroglifi, pa vidu ir vienkārši ēģiptiešu valoda, pēdējā ir grieķi. Vecā valoda. Atkal pa vidu sanāk tilts. Teiksim, tilts pārēj uz, teiksim, uz citu valodu, lai viens otru saprastu. Ja? Un, ja atgriežamies uz to pašu sīvo oāzi, ja, ja 40 cilvēci varēja tikai runāt tajā valodā un atnāca pieņems un tas pats grieķis, kurš, nu, teiksim, tāpat tāds, ka 57. lapā teica, ka tikai izvēlētie varēs, nu, dabūt tās zinības, jā, lai viņam tur nekādas tādas specifiskas zinības nav pieminētas pašlaik vismaz, jā. Viņam vajadzēja kaut kādā veidā nodot tās zināšanas, un par cik tā siviāņu valoda pat pa sevīm nebija zināma, jā. Nu, varbūt tas cilvēks, kas atmāca, viņš daļai viņu zināja. Bet viņš nevarēja vienkārši savā valodā viņu pierakstīt, un tas ir grūti izskaidrot, es uzlikšu uz pauzi un parādīšu varbūt uz Google Translate aptuveni tās teorijas, teiksim, loģiskāko izskaidrot. Nu, varbūt kāds būs gudrāks, varbūt normālāk varēs izskaidrot, ja? Bet tur ir problēma par to, kad tā valoda... nebija varbūt pierakstāma, teiksim, pēc teksta, jo es domāju, ka tur bija tiešām problēma, varbūt viņš kādu 50% varbūt saprat no viņas, bet savā valodā viņš vienkārši nevarēja saviem burtiem pierakstīt. Es domāju, ka ir tā. Nu, nezinu, vai jums tas piemērs derēs, bet iedomāsimies, kad ir kaut kāda, teiksim, ķīniešu zinātnieki atnāk anglis, jā. Un tas ķīnietis uzzīmē jums tādu hieroglifu. Loģiski, es viņu arī neatpazīstu, lai gan es ķīnisku laikam kādus pie 200 hieroglifiem tikai zinu, jā. Hieroglifu mēs neatpazīstam, bet es saprotu nedaudz to valodu, teiksim, nedaudz. Varbūt arī es nesaprotu to, bet es dzirdu to skaņu, jā, kā viņš izrunā to vārdu. Ja? Un tas vārds skan šu. Ja? Anglis dzird to vārdu. Ja? Un tas vārds ķīniski nozīmē koks. Ja? Tā mēs pēc Google Translate redzam. Ja? Bet... ko anglis, kā viņš pierakstīs? Viņš pierakstīs šū, ja? Šū. Praktiski, nu, teiksim tā, 95%, ja, skaņa atgādina to pašu, ja? Tas nozīmē kurpu, pakaus un tā tālāk, ja?
Tur var būt arī bija tas miks, ja, kad nu, tiešām jāatgādina, nu, teiksim, atkārtošos, ka nu, 40 cilvēki tikai runā vienā valodā, kur praktiski neviens nezin, ir tikai viena līdzīga valoda. Ja, un iespējams, ka grieķi par cik tur slaistījās riņķī ar saviem karaspēkiem. Es domāju, ka tiešām varbūt atdevu tam grieķim tās zinības un tā grāmata tika pārrakstīta. Pārrakstīta vai no ar zīmu palīdzību, vai no daļai ar skaņām un tā tālāk, bet nebija citas izvēles, teiksim, izejas, kā vienkārši izveidot jaunu alfabētu, ja? Vienkārši tiltiņu starp divām valodām. Un to arī būtībā pierāda šitas akmenis, ja? Bet nu, viņš tomēr ir Šis akmens ir krietni vecāks, tas ir 198. Gads pirms vispār mūsu ēras, ja, tā nopietna štēla. Varbūt tā grāmatiņa pilnveidojās ar laikiem un tā tālāk, bet nu, būtībā šitas akmens arī runā par kaut kādu dialogu jo, starp cilvēkiem. Nu, tur var pārlasīt un piekasīties, pieņemsim pie manas teorijas un tā tālāk, bet es uzskatu, ka par cik viņi ir Ne tikai es viņu varu lasīt, bet, vēl, man liekas, četri cilvēki man sūta e-mails, jā, ka viņi ir tiešām izlasījuši kaut kādas lapas, un es pārbaudīju, nu, pēc savas versijas, pēc savu tūkojumu, jā, tiešām ir liels sakritības. Tā kā es uzskatu, ka vienkārši cilvēci viņi tie, kas tur to visu lietu, vienkārši viņi negrib lasīt, jā. Nu, nav tur nekas tāds bīstams, jā, nu, teiksim tā, zinu, ka pēkšņi kaut kādi mūsējie parastie cilvēki nabaksērgas izlasīs, jā, un viss paliks tur par baigiem tur, nezinu, burviem un tā tālāk, nu, nav tur tādas lietas, vienīgais, ka tie ir cilvēku vārdi, jā, un tas tā īpatnēja, to es pat negribu pierādīt, nezinu, vajadzētu palasīties, varbūt kaut ko vēl tālāk var izlasīt, kaut kāds jaunāks vārds, bet iet runa galvenais par to, ka nu, tiešām tur galvenā persona ir būtībā dakters, kas palīdzēja visiem, jā, un pat dzīvniekiem, jā, vienā tur labs pusē ir pieminēts suns, jā, kur viņš tur izglāba no kaut kādiem ērkšķiem, jā. Tam suņukam laikam viena aca bija izdurta un tad viņš viņu mazgāja to aca kaut kādu tur zālītes uzlēja un tā tālāk un beigās, ka tas suns tomēr viņam pilnībā uzticējās tad tas suns beigās sāka ēst kaut kādu šito putru nav pieminēta kāda bet jā, sāka ēst un viņš smējoties kā vienmēr katrā lapā viņš gandrīz smējās laimīgs cilvēks, jā ka kādam ir palīdzējis, un viņš pateica, ka viņš viņu turēs kā mājdzīvāk, nu, lai viņš palīdzēs, kā ārā necīs. Nu, būtībā tas laikam arī viss, būtībā, es domāju, ka būs jātais noteikti to, ka pāris video, es saku, laiki, dislaiki, vai tur parakstīšanās nav vajadzīgi, nav nepieciešami, ja? Naudas to nepalnt, bet... Iet runa par to, lai vienkārši varbūt neuzturētu tos cilvēkus, kuri izplata slimās teorijas un nevienam nav pat loģiski izskaidrojumi par to manuskriptu. Ja? Tā kā tā lietiņa ir nedaudz tīrāk pa visām svētajām grāmatiņām un izdomātajām visiem šitiem elkiem un tā tālāk. Ja? Tā kā paldies visiem un it īpaši tiem, kuri izturēja līdz galam, jā, manē burbuļošanu, žaglošanos, klapošanu un šņaukašanos, jā. Paldies visiem. Uzredzam.